Re, viss ēters ir te! Lai arī pavasaris bijis vēss, lauksaimnieki ziņo, ka sējumi ir labā stāvoklī un maija beigu un jūnija sākuma Lietuvas ļāvušas sadīgt vasarāju sējumiem. Tiesa vēsā laika dēļ, piemēram, rapšu attīstību kavējoties par aptuveni 10 dienām. Aizvadītajās brīvdienās laiks beidzot bija vasarīgs un jau pagājušajā nedēļā izskanēja ziņas, ka Latvijā iestāsies meteoroloģiskā vasara. Vai šonedēļ tas notiks, to uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas šobrīd. Labrīt. Jā, labrīt. Droši vien visiem siltumu mīļotājiem vakar bija tikai viens jautājums. Nu, cik ilgi tas ir uz palikšanu? Jā, tas ir uz palikšanu. Turklāt Rīgā vasara jau ir sākusies. Vakar diennakts vidējā temperatūra bija 16 grādi un vēl viena vieta – Dobele. Cēriņi starp citu fonā patrāpjās. Dobelē bija arī pilni 15 grādi. Var teikt, vakar vasara Latvijā vēl bija punktveida Rīgā un Dobelē, bet šodien jau tas būs lielākajā valsts daļā temperatūra. Šie robeži 15 grādi un tā saglabāsies visu nedēļu. Tā tad silts, vasarīgs laiks, bet kas, manuprāt, ir iepriecinoši, ko no rītdienas visā Latvijā ikdienu kaut daļā līs. Līdz ar to, tā kā lietas būs īslaicīgas, būs labi gan tiem, kam dārzam vajag lietu, gan atpūtniekiem, jo būs pietiekami daudz arī saulainu brīžu. Un naktis siltas temperatūra visu nedēļu naktīs 10-15 grādi, pēcpusdienās lielākoties 18-23 grādi. Otrdiena un ceturtdiena izskatās siltākās nedēļas dienas, kad vietām Zemgalē Rīgas apkārtnē, ceturtdiena arī austrumos līdz 25 grādiem, kas arī būs pirmie 25 grādi šajā vasarā. Un, lai arī pēc tā garā augstā pavasara šķiet, ka nu, beidzot mēs tik ilgi gaidījām, vasara ir klāt, ja paraugās uz vidējiem klimatiskiem rādītājiem, vasara it nemaz nekavējas. Ap 10. jūniju parasti tā pie mums sākas, bet biežāk, protams, mums pavasars iedod vismaz pāris vasarīgas dienas. Pagājušajā gadā vasara sākās 2. jūnijā, mazlietiņa agrāk. Šogad tas ir tātad Rīgā 5. Pārējā valstī būs 6. jūnijas ļoti laicīgi, ļoti laicīgi. Tā kā viss kā līdzīgi. Viss normas robežās. Viss normas robežās, jā, bet brīvdienās tiešām, nu, cik varēja spriest pēc sociālajiem tīkliem, arī pēc tām ziņām, kas sasniedz noteikti arī mūs, ka daudz jau tiešām arī bija pie jūras, sauļojās, nu, daži arī peldējās. Es arī dzirdēju vakar kaimiņu puikas prasīja mammai, braucot uz Jūrmalu, vai tad var ņemt līdz peldenes, jā, nu, tur atbildes nesadzirdēju, bet cik spēcīgi šajās dienās būs ultravioletais starojums un kāda ir ūdens temperatūra jūrā, upēs, ezeros? Ultravioletais starojums tiešām ir ļoti augsts un šogad īpaši no tā jāuzmanās. Nevis tādēļ, ka saule būtu vai starojums kaut kāds sevišķi spēcīgāks, bet mums nav bijusi iespēja pierast pie saules. Ja parasti aprīļa beigās ir kāda 20-25 grādi, mēs izējam tēkraklārā, maijā parādās siltas dienas. Tad šobrīd, kad ultravioletais starojums sasniedz gada maksimumu, kas ir jūnijā ap Jāņiem, nu sevišķi augstāks, tas pat vairs nekļūst. Tas ir 6.-7. līmenis pēcpusdienās un dienas vidū. Tad šobrīd mēs nu, pēc ziemas tikai tā pa īstam pirmo reizi atģērbjamies uz pilnīgi bālsādu. Dabujam uzreiz 7. ultravioletā starojuma līmeni. Arī es brīvdienās biju pie jūras pastaigāties un redzot, ka ap 12. vieniem dienas vidū cilvēki izmetušies smiltīs. Un turklāt, kas ir ļoti svarīgi, tieši pludmalē ultravioletais starojums ir vēl augstāks, jo smiltis un ūdens atstaro saules radīto starojumu. Uz ādas mēs dabujam ne tikai patiešo no saules, bet atstarot no ūdens un smiltīm. Aprēķināt vidēji par 10-20% lielāks starojums ir vēl pludmalē. Tā ka tur šobrīd, ja neesat, kā saka, patrenējušies mazliet augstajā maijā un aprīlī būt saulē mazlietiņu pusplikāk, tad šobrīd dienas vidū dodoties uz pludmali, tā kā mūsu kolēģis Raimunds teica, nu, tas ir burtiski 15-20 minūtes, ir diezgan droši, ka apdagums būs. Par ūdens temperatūrām runājot, lielākajās upēs, Lielupe, Venta, Gauja, Daugava, ūdens tiešām jau ir peldams, ne ļoti silts, bet peldams, pēcpusdienās pārsvarā tie ir 15-16 līdz 18 grādi, bet pludmalēs ļoti atšķirīgi, jo tur, kur ir tāds sēkļaināks, kā tas ir tepat Rīgas apkārtnē, Jūrmalā, kur piekrasts ūdens tik ļoti neapmainās ar dziļākiem slāņiem, tur arī var peldēties. Arī tie ir 15-17 grādi, bet, piemēram, nu, Salkrastos, kur mēs zinām, ieiet peldēties, un uzreiz ir diezgan dziļš vai Ventspilī, piemēram, tur joprojām tie ir 10-12 grādi. Tā ka jārēķinās, ka ne visur braucot uz jūru, ūdens būs silts. Un vēl svarīgi, man liekas, likums, kas noderēs visas vasaras garumā un visu mūža garumā, ja pūš stiprs vējš no krasta, tad ir jārēķinās, ka pat karstā vasaras dienā
dienā vasaras vidū ūdens piekrastē var būt augsts, jo no krasta vējš pūšot aiznes silto virsējo ūdens slāni tālāk jūrā un tā vietā no dzelmes paceļas augsts ūdens un varbūt, ka ārā ir plus 30 grādi gaisa temperatūra, bet ūdenim ir tikai 4 grādi, tas ir ledains stindzinoši augsts. Tā varbūt tādēļ ir vērts pievērst uzmanību arī vēja virzienam kāds pūš. Un vēl par peldēšanos es saņēmu brīvdienās sociālajos tīklos no cilvēkiem, kas peldas jūrā kadrus. Ar nu, brīžiem varbūt pat varētu šis biedējoši kaut kas ir jūrā izbiris, izkritis, kas neizskatās pārāk labi, bet tas nav nekas traks, protams. Tie ir priežu putekšņi, kas šajās dienās ir daudz un visur, un dažās vietās tie saskalojas biezā slānī un iekrāso ūdeni dzeltenu, izskalojas krastā tāda dzeltena dubļa. Nekas slikts, tas nav peldēties, var iet droši, tās nav aļģes. Tās parādīsies visticamāk uz jūniju otru pusi vai jūliju. Tas var būt diezgan līdzīgi, bet tomēr vairāk uz zaļo krāstu, stonīt zilaļģēm ir. Tad gan peldēties nevajadzēs, bet šie ir priežu putekšņi. Nekas slikts tas nav. Viss droši. Jā, viss droši. Nu, nosacīt droši. Es domāju, ka šis īstais brīdis arī sākoties karstajam laikam un sākoties peldsezonai atgādināt jā, tos universālos drošības likumus. Nezinu, neatstāt bērnus automašīnās, dzert ūdenī, lietot galvas segas. Protams, par peldēšanos runājot arī ne uz sekundi vienkārši. Pieskatīt nenovērst skatienu, jā, vai ne, lai tā statistika šogad nebūtu tik bēdīga. Jā, jo beidzot mēs varam to baudīt, tad vismaz ar prātu. Jā. Paldies, Tom. Toms Brits.